Jēkabpils gaļas ražošanas kombinātā SIA Serho 777 notiek maksātnespējas process. Uzņēmuma teritorijā valda klusums, arī ēdnīca, ko vietējie bija iecienījuši gan banketu un bēru mielastu rīkošanai, gan ikdienā pusdienu ieturēšanai, ir slēgta. Pie durvīm sastopam tikai sargu, kurš situāciju nevēlas komentēt. Labdien! Labdien. Mēs gribējām parunāt ar kādu no darbiniekiem. Nav neviena no darbiniekiem. Tiešām neviena tiešām, nav? Tiešām. Jūs pats? Maksātnespējas procesa administrators Kārlis Zundi atzīst, ka situācija ir slikta, jo Jēkabpils gaļas kombināta parādu apmērs ir vairāki miljoni eiro. Notiek kreditoru pieteikumu apkopošana, joprojām kreditori turpina sūtīt savus prasījumus. Nu, konkrētas parādes es jums vēl nosaukt nevaru. Nu, ir apmēram pieteiktie prasījumi ir apmēram ap 3 miljoniem. Ap 3 miljoniem eiro? Jā. Kārlis Zunde stāsta, ka no uzņēmuma pakāpeniski plānots atlaist visus darbiniekus. Uz doto brīdi ir atlaists ap 50-55 darbiniekiem. Kopā pavisam ap 70 darbiniekiem strādā uzņēmumā. Nu, tas ir to, kā mēneša jautājums. Visiem darbiniekiem tātad ir uzteikti darba līgumi. Saskaņā maksātnespējas likuma 103. Pantu un darba likuma 101. Panta 10. Punktu, kas sakarā ar uzņēmumā likvidācijā. Un tādi ir tie pamati. Darba līguma 101. Panta 1. Punkta 10. Apakšpunkts nosaka, ka darba līguma uzteikšanas pamats ir darba devēja, juridiskās personas vai personāla sabiedrības likvidācija. Savukārt maksātnespējas līguma 103. Pants nosaka, ka pēc parādnieka maksātnespējas procesa pasludināšanas administratoram uzsakot darba līgumu ir tiesības neievērot noteikumus par darba līguma uzteikšanas termiņu. Kārlis Zunde skaidro, ka daļa darbinieku atlaisti nekavējoties, bet tehniskie darbinieki vēl palikuši. Jēkabpils gaļas kombināta likvidācijas dēļ pilsētā vēl vairāk pieaugs bezdarba līmenis. Nodarbinātības valsts aģentūras Jēkabpils filiāles vadītājs Svetlana Zujeva informē, ka līdz šim brīdim aģentūrā pēc palīdzības vērsies 31 gaļas kombināta darbinieks. 26. Janvārī bezdarba līmenis Jēkabpilī ir 11,2% un pēdējā laikā bezdarbnieku skaitam pilsētā ir tendence palielināties. Sandra Paigiļkalne, Jāzaps Brendzis, Vidusdaugavas televīzija.